Kā redzams, teritorija, kurā izveidojusies kritene, joprojām ir norobežota un pie iedzīvotājiem stingri aizliegta, jo bīstamība joprojām pastāv. Karsta kritenes apjomiem palielinoties vai tādām veidojoties citviet teritorijā. Daudzums varētu būt diezgan liels Salaspils apmērā. Ģeologs salaspilietis Jānis Kļaviņš kriteni Zeltiņu ciemeta teritorijā, kur izveidojusies arī tagadējā karsta kritene, pirmoreiz redzējis jau 1988. Gadā. Teritorija visa nezināma kā vieta, kur ģipšas lānis ir tuvas zemes virskārtai un saskarē ar gruntsūdeņiem šķīst. Tur bija kartupielauks un karsta kritene bija izveidojusies kartupielauku malā. Mēģināja sasniegt dibenu, neizdevās. Izmērīju virsējā slāņa biezumu, man viņš iznāca kaut kur ap 70-70 cm. Māls, tad tā ir, nu, tā, kā mēs sakām, morēnas noglumi, un, protams, augsne, ja, un apakšā uzreiz bija liels tukšums. Vēlāk viņa aizbēra, jo tā, tomēr bija lauksniecības zeme, cilvēkiem, kā saka, vajadzēja audzēt kartupeļus vai citus dārzeņus, arī lopi turpat ganījās. Šobrīd teritorijā, kur novērotas kritenis, atrodas mazdārziņu un ceļš, kur aizdītā gadsimta sākumā no ģipša raktuvēm uz centru kursējas mazbānītis. Tagad vietēji to izmanto, lai no Zeltiņu ciemata dotos uz pilsētas centru. Tā kā pašvaldības plānos bija šeit būvēt jaunu ielu, pēc konsultācijām ar Latvijas universitātes ģeologiem nolams veikt teritorijas ģeofizikālo izpēti. Tuvumā ir plānots izbūvēt divu ļoti intensīvu Salaspils ielu savienojumu, lai atslogot satiksmi Rīgas ielā un Miera ielā. Nu, un tur ģeoloģiskā izpēte būs jāveic ļoti nopietni, tas ir pilnīgi skaidrs. Mēs tad varētu novērtēt potenciāli, kur varētu šie te tukšumi tuvu zemes virsmai atrasties, kuri potenciāli kaut kad nākotnē arī varētu iebrukt. Pašvaldības iecer šeit veidot ielu, ģeologi vērtē kā reālu. Tas kad kādā teritorijā ir karsta procesi, nenozīmē, ka mēs pilnīgi un absolūti neko tur nevaram darīt. Latvija nav vienīgā valsts pasaulē, kur ir aktīvi karsta procesi, ir daudz citas valstis, kur šie procesi ir daudz izteiktāki, un mums vienkārši ir jāmācās ar šiem procesiem sadzīvot, un tad pirms šī daļa būves jāveic ir korekta ģeoloģiskā izpēta. Ģeologi skaidro, arī citviet Latvijā ir izbūvēti ceļi vietās, kur novērotas karsta kritenis. Arī aptaujātie ceļu būvēs uzņēmumi norāda, ka veicot priekšizpētes darbus, ceļa izbūve ir iespējama. Vien jārēķinās ar lielākām būvniecības izmaksām. Dace Siliņa, Artis Supere, TV.